Šodien es mazliet pastāstīšu par kompozītu materiālu, jeb tā saucamajām baltajām plombēm. Ja mēs salīdzinām ar visiem zināmajām sudraba plombēm, tad pirmais, ko mēs ievērojam, ka šīs baltās kompozītu materiāla plombes uz zoba neredz. Un pacientiem tas visbiežāk ir svarīgi tieši tajā estētiskajā rajonā, smaida rajonā. Bet mēs varam neuztraukties arī par sānu zobiem, mēs viņas tur pilnīgi droši varam likt, jo tās ir izturīgas pret sakodiena slodzi un nodilumu, tāpēc sānu zobu rajonā tās arī ļoti labi kalpo. Šīs baltās plombes pie zoba saistās ar speciālu tam paredzētu saiti, kuru dakteris uzklāja pirms liek pašu plombu. Un šī saite darbojas kā sakiras materiāls starp plombi un zobu, un ja dakteris ir ievērojis visu tehniski pareizi, un pacients arī pēc plombēšanas labi ievēro visu mutes dobuma higienu, tad šīs plombes kalpo pārsteidzoši ilgi. Runājot par estētisko plombēšanu, pacienti bieži uztraucas, ka nevar atļauties īsti tos venīrus vai kroņus, bet gribas uzlabot estētiski priekšzobu izskatu. Tad mēs to varam darīt ar plombe, un nevajag uztraukties, ka tās būs pamanāmas vai atšķirsies no zobu pēc krāsas, jo mēs izmantojam augstas klases kompozītu materiālus, kuri gluži kā hameleons saplūst ar zoba krāsu un laika gaitā arī nepārkrāsojas. Tāpēc to var izmantot kā variantu un var neuztraukties, ka jūs tās plombes būs redzama. Un galvenais mans ieteikums pēc tās plombēšanas, ja tas ir noticis kaut kur priekšzobu rajonā, biežāk parādīties vizītēs vai no higiēna vai no pārbaudi, un tad mēs tās plombes varam papildus nopulēt tās vizītes laikā. Mēs viņas nopulējam, ja kaut kāds spīdums ir zudis, tad mēs to atgūstam, un plombes kalpo ilgi.